Labdien! Tātad es pārstāvu Latviju Energo, elektronikas vairuma tirdzniecības daļu. Es esmu viņas vadītājs. Es esmu Vairis Cilnēvičs, un es jums gribētu bišķīt pastāstīt par izmaiņām elektronikas tirgū, kas notikušas Latvijā. Tātad, ja mēs runājam par elektroenerģijas tirgu, viņa izmaiņām ir notikušas tādas divas būtiskas lietas, nu, kurās jāsaprūst tādas nu, principiālas. Pirmkārt, 2013. Gadā, jūnijā, Latvija pievienojās Nord Pool biržai. To mēs varētu uzskatīt, kā pēc nozīmīguma šo procesu varam salīdzināt ar balsties valstu iestāšanos Eiropas Savienībā. Ko tas nozīmē? Tātad mēs pievienojamies šitai milzīgai teritorijai, Skandināvijai, Baltijas valsts, kur ietilpst, pie viena organizēta tirgus, kur strādā pēc vienotiem principiem, kurš tirgo standardizētus produktus. Un, kur ir 380 dalībnieki no 20 valstīm. Un viss notiek vienā tā sistēmā. Tas ir viens tāds ļoti būtisks moments. Un otrs, ka no pagājušā gada, 2015. Gada, 1. Janvāra, Latvijā pilnīgi liberalizēts tirgus. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē... Ops, ne to. Kā? Elektroenerģijas cena nosaka tirgus, nekāda cita apstākļa. Visu pārējo, tātad maksas par sistēmas pakalpojumu, kas ir pārvades, sadales tarifi, obligātā iepirkuma komponenta un nodokli, to regulē valsts. Visiem tirgotājiem vienādi. Elektroenerģijas cena absolūti likvīds tirgus produkts. To mēs varam redzēt tātad. Viss, kas saistīts ar fizisko elektroenerģijas piegādi no generatora līdz patērētājiem, ir regulēts biznesis. Visa tirdzniecība ir absolūti brīvais tirgus un visi vienādos apstākļos darbojās. Tātad par šito biržu, par cenām, kā tur veidojās. Tur ir daudzi faktori, kas viņu ietekmē. Ir globālie naftas, gāzes cenas, visādi nodokļu izmešu nodokļi, daudzi faktori. Un arī nacionālie, reģionālie ietekmes faktori. Jaudas, resursu pieejamība, savienojumi starp valstīm. Un katrā zonā izveidojās nu, sava tirgus cena. Vienotā šitā tirdzniecības platforma nenozīmē, ka visur veidojās vienota cena. Katrā, principā, lokālā daļiņā ir iespējams, ko veidojās sava cena. Šeit mēs, teiksim, redzam uzņēmumu, kādas cenas veidojās šobrīd. Šī ir praktiski nu, iepriekšējā stunda, šitā ir no 12. Līdz 1. Šodien. Tātad, Somijā, Igaunijā mēs varam redzēt vienotu cenu, Latvijā, Lietuvā vienotu cenu, Zviedrijā cena atšķirās. Principā Zviedrija Norvēģija šobrīd arī vienāda. Bet principā katrā no šitām atzīmētām daļiņām var izveidoties sava cena. Biržas cenas veidošanas princips samērā vienkārši. Viņš ir tāds, kā jebkuram citam produktam. Tāda ir pieprasījuma līkne un piedāvājuma līkne. Tā vieta, kur viņi šķersojas, krustoja savā starpā, tā izveidojās cena. Tātad cena katrā konkrētā zonā priekš patērētāja un priekš ražotāja ir absolūti viena un tā pati. Nav nekādas atšķirības. Un faktiski cenu nosaka tieši patērētāja un generatori, tie ražotāji, kas piedāvā savu produktu, konkurē, kurš piedāvā lētāku cenu. Tātad šis tirgus mehānisms absolūti labvēlīgs patērētājiem, jo ļauj izvēlēties nu, visefektīvākos generatorus patēriņa nodrošināšanai.
ja mēs runājam par to sistēmu, pie kuras mēs pievienojamies, tā ir liela, grandioza sistēma. Ja mēs atkal paņemam šī brīža kapacitāti, kopējais tirdzniecības apjoms biržā šajā stundā 52 tūkstoši megawatt stundu. Tātad 52 tūkstoši megawatt stundas patērē visu šitā te teritorija milzīgā. Ja mēs salīdzinām ar Latviju, Latvijas patēriņš tū 1000 megawattiem šobrīd. Latvijas pieprasījums. Tātad Latvija pievienojās tirdzniecībām apgabalam, kurš ir nu, praktiski 50 reizes lielāks nekā viņa ir. Ja mēs salīdzinām ar Baltijas valstīm, Igaunija, Lietuvai, nu kaut kur līdzīgs kā Latvijai patēriņš. Tātad mēs pievienojamies visas trīs valstis pie lielas grandiozas sistēmas. Tas iespēja pievienoties ir nodrošina savienojumi. Tātad ir vēsturiski izveidot savienojumi starp Latviju, Lietuvu, Igauniju, izbūvēti divi jauni savienojumi no Igaunijas uz Somiju, kopā kaut kur ap 1000 megawattiem, respektīvi tas savienojums līdzīgs, līdzvērtīgs. Nu, katrai no mūsu valsts patēriņam izveidots pavisam jauns savienojums no Lietuvas uz Poliju 500 megawatti un ar Zviedriju 700 megawatti. Respektīvi Baltijas valstis savienots ar visu Skandināvijas energosistēmu un ar Eiropas sistēmu i ziemeļos, i dienvidos ar lieliem jaudīgiem savienojumiem. Šeit arī ir, ja interesanti, aptuveni pa valstīm, arī šī brīža tieši patēriņš un generācija, kāds viņš šobrīd ir. Un tad cenas. Šeit ir vēsturiskās cenas, no tā brīža, kad mēs pievienojamies Nord Poolam. Cenu dinamika pa mēnešiem, vidējās mēnešu cenas. Brūnā krāsā Igaunija, zaļā un zilā spīt. Latvija un Lietuva. Vēsturiski sanāk Latvijas un Lietuvas cenas ļoti tuvas visai šajā periodā. Tā ka, principā, pa tam milzīgām izmaiņām, kas ir, es tā pastāstīju. Jautājumi. Augsts ūdens līmenis bijis viņa hidroelektrostacijās, jā, un tur bija ļoti zemes elektrības cenas. Tikko atnāk tā strāla līdz Latvijai, vienalga Latvija Energo to cenu nu, kaut kā tur augšā. Man tāda izpratne. Tā, labs ļautājums. Es varbūt atgriezīšos pie šitā slaida. Nē, kur viņš bija? Nu, par tām jaudām. Kādā veidā šeit Latvija Energo var uzturēt tās cenas, tās ļoti tāds interesants jautājums apgalvojums, viņi pat grūti kaut kādā veidā komentēt viss. Viss saistīts ar savienojumu lielumiem. Ja būtu teorētiski visajā šai zonā tie savienojumi, nu, teorētiski, nu, maksimāli iespējami, ja kādi viņi būtu, visur veidotos vienā cena. Nu, kā, nu, zudumi, tas ir tas pats patēriņš, kāds starpības zudumiem jau nekāds, nu, no elektriskā viedokļa zudumi jau tas pats patēriņš, kā, nu, jebkurš cits, tas viņš neietekmē cenas. Tātad, ko? Nē, nu, es arī saku, zudumi tīklos, tā ir, nu, tās pats elektroenerģijas patēriņš, kā jebkurš cits. Vot, viņš nav saistīts, teiksim, ar to cenu starpību. Cenu starpība veidojas tikai tāpēc, ka nav pietiekami lieli tie savienojumi. Un, ja mēs varam redzēt atkal, paskatāmies šo stundu, ja mēs runājam par Zviedriju, tad ne tikai uz Baltiju, teiksim, notiek plūsma, bet arī uz Somiju. Somijam ir 1500 megawatt savienojums ar Zviedriju, un viņš ir pilns. Tātad Somija arī cena izveidojas augstāka nekā Zviedrijā, ne tikai Baltijā.
Ja mēs runājam par cenām, varam redzēt šī brīža cenu. Somijā tāda pati cena kā Baltijā. Faktiski, ja mēs runājam par Nordpoolu, nu pusi Nordpoolam ir viena cena, pusi otram. Viss saistīts ar tiem šķērsgriezumiem. Tā ka nekādas sazvērīstības teorijas no Latvijas Energo puses, nu es te neuzskatu. Šitas? Viss, šitā ir izkopējums, šodien no rīta izkopējums no Nordpool mājaslapas, viņa ir absolūti pieejama. Var paskatīties katru stundu, vēsturisko var paskatīties cenas, pārplūdes, kādi savienojumi, cik jaudīgi. Nordpool mājaslapā, tur, kur DHT tirdzniecība tajā sadaļā. Saistīts viss ar šo savienojumu. Kāds fiziskais savienojums ir, tāds viņš ir. Nu, tos dzelžus nu, tik momentā varbūt nevar izmainīt. Gribētu, nu, tādā līmenī, kā gribētos. Nu, Lietuva vēl joprojām izmanto pieslēgumu pie Baltkrievijas. Cik es zinu, Interao iegādā krietni lētāku elektroenerģiju. Latvijai nav neviena pieslēguma uz ārpasauli, tikai Lietuva un Igaunija. Lietuvai ir Zviedrija, Lietuvai ir Baltkrievija. Lietuvai arī ir Polija. Igaunijai ir Somija. Vai Latvija plāno kaut kādas darbības šajā jomā? Varbūt ir jēga, teiksim, kādu starpsavienojumu veidot ar kādu citu valsti vēl papildus esošajiem, lai padzinātu elektroenerģijas cena tirgu? Nu tā. Nu, ja mēs paskatāmies arī šī brīža situāciju, konkrēti šo stundu, mēs varam redzēt, ka no Baltkrievijas 80 megawati ieplūst visai šitā sistēmā. Respektīvi, tas cipariņš ir nu tik maziņš, ka nu, tas ir nu, tāds maziņš piliens. Nekas nebija savādāk. Ja mēs runājam par cenām, Krievijā, Baltkrievijā šobrīd nu, diezgan augstas cenas, ja mēs runājam par tirgus cenām. Tā ka nekādu ierobežojumu, lai no šeit plūstu lielāks enerģijas daudzums nav, jautājums cenām. Kā mēs redzam, šeit, ne. Tātad, kur nostājās pieprasījuma līkni pret piedāvājumu līkni, tātad, Baltkrievijas cenas, nu vienkārši ārpus konkursa šobrīd. Tur nekādas sazvērīstības arī nav. Tieši cenas piedāvājums. Un jā, mēs redzam, teiksim, kā sistēma šobrīd veidojās. Tātad, vēl, ne to nospiedu. No Baltkrievijas 80 megawati, no Krievijas nekas, nekāds piegāds nenotiek. Teiksim, šajā pusē, kur šobrīd izveidojās vieno cena, no visa piegāde iet no šīs puses. Vēl kāds jautājums? Izmantojiet iespēju, jo pēc tam visi vienmēr runā. Nebūt kā saprāst, ir kāds jautājums? Ja netur, paldies! Pašreiz Latvijā ir ģenerācija 1236, patēriņš 980. Jā. Un cena nemainās attiecībā pret, teiksim, Lietuvu, kur ģenerācija 495 un patēriņš 1348. Tātad ģenerācijas, teiksim, sadalījums visai šai zonā, ir, viņai nav lokāls raksturs. Tātad princips ir vienots. No lētākās vietas enerģija plūst uz dargāko. Tātad Latvijai, lai pagriezt nu, visu šito ģenerācijas, nu, iedomājieties, 52 tūkstoši megawatu pret 1000 megawatiem. Tas iespaids Nu, nav nekāds. Jā. Jūs teicāt,
Jūs teicat, ka viss attiecīgs no cenas, bet es tikko apskatījis, cik maksāja kilovats, piemēram, Maskavā, kur ir 7 centi. Tā, jā, ja mēs runājam tātad par elektrības cenu, šī cena, pa ko mēs runājam, pašā jau gala produktā ir tā nelielā daļiņa. Tātad elektroenerģija kā produkts sastāv no šitām visām komponentēm. Ir elektroenerģijas tirdzniecības cena, ir tīkla pakalpojumi, jo katru konkrētu elektrības daļiņu jāzved pie katram konkrētam patērētājam, tātad nodokļu daļiņa. Un elektrības cena šobrīd Latvijā, kāpēc saku, ka ļoti nozīmīgi šitas 2015. Gads 1. Janvāris, tā ir absolūta tirgus cena. Tātad šeit no elektrības viedokļa nekur nav subsidēts nekas. Tātad viņa ir objektīva. Ir apstiprināts, teiksim, sistēmas pakalpojumu tarifs, ir obligātā iepirkuma komponenta, pievienotās vērtības nodoklis ļoti konkrēts. Un šī ir tirgus cena. Tātad katrs no tirgotājiem, kādā veidā viņš spēj to cenu veidot. Ja mēs runājam par Krieviju, par konkrēti, kas ir pie patērētājiem cenā, nu, tur nav tas tirgus mehānisms. Tur ir kaut kāds voluntāri noteikti cipars, nu, ko man šobrīd grūti nokomentēt. Jo, ja mēs runājam par gala cenām pie patērētājiem, tad, ja mēs aizējam uz šito tabuliņu, it kā šeit loģiski, ka, teiksim, Norvēģijā jābūt vislētākai elektroenerģijas cenai patērētājiem. Bet Norvēģijā, ja, teiksim, pagājušā gada dati Eurostats bija nopublicējis pavisam nesen, viņi ir pieejami internetā. Tātad, ja Latvijā bija kaut kur ap 16 eiro centiem, gala tarifs, Norvēģijā bija pie tu kaut kur, ja es nemaldos, pie 25. Tātad, ja mēs atkal paskatāmies šo struktūru, tātad elektroenerģijas cena it kā Norvēģija būtiski lētāk nekā Latvija, jo tie hidroresursi, kas viņiem pieejami, nevar salīdzināt, teiksim, ar tiem hidroresursiem, kas mums ir pieejami. Šitā komponenta ir krietni lētāka, bet šitās ir krietni dārgāks. Un salīdzināt gala patēriņu, gala, teiksim, lietotāju cenu savā starpā, nu, tādā ziņā nav korekti. Visur, nu, kaut kādam ekvivalentam jābūt. Kāpēc arī tirgus forši, ka šito komponenti, kurā visiem ir aptuveni vienādi, viņus var salīdzināt. Kādreiz fizikas skolotājs man tādu kolosālu piemēru teica vēl skolas gados. Es zinu, kāpēc atcerējos, ka nevar salīdzināt govi ar zirgu. Nu, pilnīgi domāt dažādi dzīvnieki dažādām saimnieciskām vajadzībām, bet var salīdzināt viņus gaļas ekvivalentu. Un šitā tirgus cena ir tas ekvivalents, ar ko var salīdzināt visu šitās cenas. Viņas priekš visas šitās teritorijas ir zināmas, viņas ir publiskas, ir salīdzināmas. Tālāk, kas katrā valstī notiek ar nodokļu sistēmu, kādas tie visi mehānismi notiek, nu, viņi ir dažādi. Un salīdzināt tā pretstatā ir, nu, nekorekti un nav objektīvi.